Stradiņa slimnīcas A korpusā darbinieks Vilnis veic ikdienas uzkopšanas darbus. Taču daudz pamatīgāka uzkopšana sākusies tepat aiz sienas. A korpusa otrās kārtas pagrabā. Tur atklāts pelējums. Pagrabstāvā tika konstatēts pelējuma sporas un tika uzdots uzdevums būvniecējiem novērst šo problēmu. Jo tas ir ļoti, ļoti būtisks aspekts slimnīcas nākotnē, tāpat arī visiem mūsu pacientiem un darbiniekiem. Šajā slimnīcas daļā plānots izvietot gan uzņemšanu un dzemdniecību, gan operāciju blokus. Tajos nepieciešama sterila vide, bet pelējums principā nav pieļaujams nevienā slimnīcas telpā. Kad melna pelējuma pleķi parādās, faktiski to novērst ļoti grūti un sarežģīti. Būvniecējs šobrīd veic pagrabstāva tīrīšanu, kā arī būvu izstrādājumu izvešanu. Līdz ar to tur ir diezgan liels ķimikālijas iesaistīts, kas gan tiek betons apstrādāts, gan arī tiek faktiski demontēti. Jau ir tikuši demontēti liela daļa no tur izvietotajiem starpsienām. Būvnieku pārstāvjiem šodien tikties klātienē ar Latvijas televīziju nebija laika, atbildes viņi sniedz rakstiski. Uzņēmuma Velve, Stradiņa slimnīcas projekta direktors Valdis Koks uzsver, ka būvobjekts vēl nav nodots eksploatācijā un nekādi nevar ietekmēt nec slimnīcas pacientus, nec personālu. Pelējuma skartās detaļas uzņēmums demontē un pēcāk aicinās neatkarīgus ekspertus pārbaudīt telpas. Šobrīd šīs konstatētās nepilnības jau ir tikušas novērstas un tas ir darīts par būvkompānijas Velve līdzekļiem. Visas skartās detaļas ir demontātas un būvgruši no objekta ir izvesti. Būvobjektā ir veikta gaisa dezinfekcija un ir plānots to atkārtot vēlreiz. Lai tiešām 100% pārliecinātos par situācijas novēršanu, esam vienojušies ar BIOR un RSU pārstāvjiem par paraugu noņemšanu būvobjektā, par ko esam informējuši arī pasūtītāju. Tāpat Koks uzsver, ka pelējums netraucēs objekta nodošanu. Mēs labi apzināmies šī būvobjekta nozīmību un prasības, kas jāievēro, lai pēc ēkas nodošanas eksploatācijā tajā varētu uzturēt pacientiem un personālam drošu un sterilu vidi. Varu apliecināt, ka objekts tiks uzbūvēts un nodots eksploatācijā, ievērojot visas šīs prasības. Atgādināšu, ka paralēli turpinās arī izmeklēšana par iepriekšējās valdes atbildību, zaudējot ievērojumu apjomu no Eiropas līdzfinansējuma. Jaunā valde sniedz visas pieprasītās atbildes tiesību sargājošām iestādēm. Aiki Incēgars Koļevskis, Latvijas televīzija.